Eju, skatos, pingvīns, eju klāt, skatos, adrenalīns! Dievs pestī! Dievs netpestīs mūs! Eju! Cik pīdzgs drīkst būt? Man 8. Tu esi inulīts? Jā. Pašiņi reiz invalīds atkāpjas. Man kā invalīda, man es sociālajā tīklā ieliks, tev tas apēdīs kā pēdējo pjosu. Hei! Jau, no tās raustīšanas, kad jēga arī ir. Un neliela ir. Neliela? Tas arī prātīga. Un tas tev viss lomas? Nē, vēl jau kas tas apakšā likur. Vēl lien ārā. Tas viss tavs lomas? Nē, vēl kaut kas te ir. Tas pārējais ir nelegāls galīgi. Jā. Jā, es vēl tā zināju, tu kontrabandis nolāpīt. Es mūsdienās nedrīk, bet kontrabandis nedrīk dzīvot. Kaut kā tā valsts jāpšakarē. Zini, izskatās jau smuki. Tad es labāk pagaidīšu spinningu. Es to vāliņu varu uztaisīt. Kam spinninga? Jā. Zini, tā labāk es aizbraukšu. Meitenēs, tur būs foršā kāliņģi. Viņi fāteris sarizdoja, kurš te baigi komentē man pa kreisi roku. Parādi lomu. Inspekti jātāk. Bint! Kāpēc vien? Tā kā asaku bunte! Nu, bet kaut asaku bunte, bet viena aizgā asaku bunte, es esmu mūmuriem tūkstās. Dien jau šodien ir kapitā. Sūdīgs? Ekalots rāda, bet zini. Bet galvenais ir piedalīties, tu tak zini. Proces. Te zem ķīļa ir 6,5 metri.